Tā. Nu, sveiki visiem, jā, vēlreiz. Nu, slēdzieties apakaļ, kam nav slinkums. Tad, faktiski mēs vēlreiz ejam laivā, mēs izlēmām, ko mēs darām, mēs iesim sniegt sūdzību pašvaldības policijā. Jā, no, redziet, re, kur ir. Tā ir tajā pašā ēkā, līdz ar to nekur tālu nebija jāiet, un tāpēc mēs arī izlēmām pašvaldības policiju šoreiz patraucēt, jo. Jā, jo, viņi ir te patrās. Policijski, možno vas? Jā. Jā, lūdzu. Labdien. Tad mums situācija ir ļoti vienkārša. Daļu jau jūs te dzirdējāt, tad mums bija uz pulkstens vieniem šodien, 13.00, nozīmēt tikšanās mamai un bāriņas tiesas pārstāvjiem, kuri nonāca, un mēs pārējie esam viņas pilnvarot pārstāviņiem, ja? Nonāca lejā Dambiks kundze, un tad paziņoja, ka varot tikai divi iet, jo viņi nevarot nodrošināt šos te divus metrus. Abi ok. Mēs piedāvājam, ka tad meklējiet cits stāvs, mēs zinām, ka tur augšā ir zāle, to viņi arī atteicās darīt. Tālāk, kas notika, viņi atsaucās uz, faktiski tāda aizlieguma nav, jo mēs šajā gadījumā pildam darba pienākumus un patiesībā uz mums tie divi metri nemaz neattiecās pēc tiem pašiem 103. Noteikumiem. Tas tur ir rakstīts, tūlīt mēs jums varam nocitēt, ja? Tātad viņa atsaucās uz Liepājas domas sēstošajiem noteikumiem, kas viennozīmīgi zemāki nekā ministra kabineta rīkojums, ja? Kad mēs viņai palūdzām, lai viņi mums uzrāda šos noteikumus. Viņa pateica labi, aizgāja augšā, pēc tam bija zvans ar tekstu, ka mēs atsakamies šodien tikties, mēs jums visu rakstiski. Tātad, pēc tam mēs zvanījām, tātad un gribējām iesniegt vāriņtiesai sūdzību par to, ka viņi tātad šīs te mūsu prasības neizpilda. Ko viņi visādos veidos atteicās izdarīt, pēc 7 vai 8 reizes zvanīja pārstāvis, jā, pamatojoties uz visām likuma normām, tas tā ir, un MK noteikumi arī nenosaka, ka mutisku iesniegumu šobrīd pieņemt nevar. Tieši šie te 103. Tur nekas par to nav minēts. Tātad mēs gribētu uzrakstīt sūdzību, pamatojoties uz un tagad sērgēt vai skaiti. Jā, mēs hatēli būt vot padēt ustnu žalobu. Nu, jūs jau to varat arī sēdēt, rakstīt, regulīt, paskas. Mēs runājam tieši par mutisku. Мы хотим устно подать. Вот что нам делать? У нас отказали принять вот наши дальнейшие действия. Ну, кое-что солидно, я не отсылаю. Ну, вы можете принять от нас жалобу? А там ну факт. Пишите, вот, нет, мы хотим, я хочу устно подать. Ну, как устно? Ну, согласно закону. Ну, соответственно, с ликом, так, Сергей, закон, ну, закон о заявлении, третья статья, третья часть, например. Ну, предусматриваю, что я вправе подать устную жалобу, заявление. Ну, это все, им со мнением явно. Ну, вот они отказываются, вот ситуация. То есть, им со мнением. Ну, ты известно, я говорю. Жалобу надо принять. Ну, рабстве, если я говорю... Нет, я хочу устное, повторяюсь, устное. Устную жалобу. Ну, вот устную жалобу не урнует, это вине. Ну, вот они отказываются. Mums arī pēc likuma jāpieņem mutisks, tātad šis te mutisks sūdzība. Kāpēc tas tiek prasīts? Tāpēc, kad mēs vēlreiz gribam uzsvērt, ka bāriņtiesai nebija tiesība, patiesībā jums arī nemaz nav tiesība nepieņemt mutisku iesniegumu. Jums, kā amatpersonai šobrīd, būtu drīzāk jāapsēžās, jāpierakst mūsu teiktais, jāiedod izlasīt, un tad parakstīt un pieņemt iesniegumu. Tas ir pēc likuma, un likums tādu normu nosaka. Tā tas ir. Kādā tiesā mēs sākam? Сейчас, секундочку. То есть вы никаких действий не предпримете, да? То есть не примете нас жалобу? Ну, не, ну, да, это все тесто. То есть вы отказываете, да? Тесто, я. А можно ваш... Радлоу, шкаю, соус. Да, полицейский. Полицейский, можно ваше служебное удостоверение? Ну, выходи тогда сюда. Nē, nu tu redz, kas notiek, no? Vispār pilnīgs bezpriģels. Pilnīgs bezpriģels. Viss aizslēdz durvis. Vēl viena, kur aizslēdz durvis. Nu, mums, diemžēl, nav šī kunga vārds uzvārds.
Sergej, как ты думаешь, валс полиция? Полицейский, у меня жалоба. Нет, это вина Сергея. Мы что, отверяться? Мне нужно служебное удостоверение, имя, фамилия того полицейского, который сейчас со мной общался. Это на фильм рейд. Kāpēc? Tā nav jūsu diela, ja pakā vās sēt nespēšu. Apliecība filmē Tendrīks? Apliecība neesi nenofilmēs, neuztraucieties, bet vārdu uz vārdu gan vajadzēs. Un dienas pakāpi. Personas datus mēs nepublicēsim nekur. Ko jums vajag man uz vārdu? Nē, tā... Tavo pēcējs, katori podkādīl tam. Man reku rakstīt. Služēt būtu svirīnijā. Jums ir jāuzrāda pēc likuma atkal jau par policiju. Исполните, пожалуйста, закон о полиции 5 статьи 4 части. Вы отказываетесь? Отказываетесь, да? Основание? Капец, не? Основание назовёшь? Кроч, кура лайка, ты сирай злик. Да, лекша я. Он тур... Да, я усварит филмы, но да, я лекша. Mēs jūs gribam redzēt. Nepildīsim, jā. Vienkārši nepildīsim. Mēs tā gribam. Mums šī te kā vajadzētu ģirdeni ietagot, vai? Jā. Jā, haču žalbu napisēt. Nē, skazēt ūstnā na vas. Что вы отказываетесь? Нет, я хочу устную, я жалобу хочу подать на вас лично. Кам, гада, рейда. Es kaut ko tādu redzu pirmo reizi. Tev sergiešu tā ir bijis? Tik jautri. Manā nekad. Ā, nu vienīgais, ka nelaidu toreiz. Matīs ielā iekšā. Tad bija līdzīgi. Lai sauc priekšnieks, nezinu. Lai sauc priekšnieks, taču. Atbildīgo. Es viņš tur sēžu. Nu, normāli. Ā, tagad sāk skaidrot, kas viņam ir jādara. Viņš jau nezin, kas viņam ir jādara. Tā, tas nošķiet. Es atceros, ka mēs uz bāriņķies atnācām sēdus protokolu, ka pateicu uz gaidienu, es ceru, ka kā būtu tā iekšā, ka visi saiet kopā, un kā mums viņš jāraksta, kad mums viņš jāraksta, cik ilgā laikā fiks ir okājas pa likumiem prasa. Jā, jūs gribētu sūdzīt mutu vai detektu? Jā, un tad pagaidiet manā sarkanīku, jā. Kā dolu? Kā dolu? Nu, pami. Nē, man tas, ka te Liepā vispār notiek pilnīgs bezpredzēls, tas ir skaidrs. Ai, ko nāk darbinieks lai? Nē, nogriezās. Tiem, kas nezinā, ir Latvija, ir pieņemsim iesnieguma likums. Trešais pants, trešā daļa paredz cilvēka. Kas tā? Tagad šitā, jā. Labdien.
žalo par nedēļu. Ā, tā jūs, mums ir tā. Bet pašvaldības policija. Jā, jā. Vai šie plāni? Nē, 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 viņi no pašvaldības, jūs esat pašvaldības policija, jā? Jā. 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 Ну, тогда давайте. Да, давайте. Во-первых, мы хотели вначале узнать, я хотел узнать, вы на действия Лепойского сиротского суда примете жалобу или нет? Ну, jūs varat iesniegt, bet jums ir jārunā mani, diemžēl, latviešu valodā, lai es mūtīs, ko jāpīdzīt. Pēc tam, pēc tam. Pēc tam. Vai nu, vai pieņemti ili net? Pieņemši. Tagad dažņem spārīties. Jā, jā, labi. Labi, es vēl arī situācijuši, jā? Tad situācija bija tāda, šodien uz pulkstens 13. Jā. Tā arī var rakstīt. Gunitai Eglītai. Gunitai Eglītai, rekumā, man bērns tā, bija nozīmēt tikšanās. Ar Bāriņties, Liepājas pilsētas Bāriņties, jā. Tev konkrēti dami bija šodien, tad tikšanās? Jā. Konkrēti dami. Darbinieci Zana Dambīti. Kāds bija tas mērķis, kā viņas to pamatoja? Lai vienotos par turpmāko tikšanos ar bērniem. Saskars. Lai vienotos? Par turpmākās saskarsmes iespējām? Ar viņas nepilngadīgajiem bērniem. Tā. Un tad viņi zanda viņu nonot šeit, jā? Paties uz konkrētu tiesu. Viņai tika jau tāds. Uz kāda konkrēta likuma no tiesību normas. Kāds konkrēts tiesību normas pamata. Viņa atsakās. Ministru kabinetu rīkojumu numurs 103.
Taču. Atsaucoties uz šī rīkojuma. Jā. 4, 5, nu te paskatīties. Viņš ir augšā, augšā 4, 5. Jā, punktu. Kā arī 4, 5, viņš ir augšā 4, 3 punktu. Paskaidrojam. Kā kā pārstāvi. Nesam. Esam beidzis darbi, vienā? Jā. Nē, nu labi, tagad neesam. Es pateicu, neesam jūs jau pierakstījāt. Jā, tā pārstāvi. Es, kā mēs tik noformāsim? Veicam darbi vienā? Jā, mums veicam darbi vienā. Jā. Veicam darbi vienā. Thank you.
Nu, tu izkrīsti nevam. Tagad gan laikam viss, jā? Nu, sakarā ar minūtu, lūdzu, uzsākt pārbaudi. Noskaidrot visas vainīgas personas. Tā, sakarā ar minētu. Lūdzu, uzsākt pārbaudi. Noskaidrot visas vainīgas personas. Saukt viņus pie likuma paredzētas atbildības. Par pārbaudes gaitu un rezultātu paziņot man. Personas samērā. Ā, jā, jā. Tagad mūsu personas data, līdz to mēs skaņu nogriežam nost. Mēs varam pēc tāpēc, ka es skaņu. Mēs tad visu izdarījām, jā, un parakstījām iesniegumu, gaidījām kopijas, tagad parunājām vēl ar citiem
Viņa tiesa, bet varbūt pagaidām nepublicēsim to jūs paši. Jūs pagaidām vēl nekas nav noticis tik traki. Jā? Tā kā jau vairs nav ko darīt, tad mēs varam sākt publiskot. Un diemžēl tā ir realitāte. Tā ir realitāte. Jā? Jo viņas jau ir atriebīgas drausmīgi. Nē, es varu pateikt tā, ka viņas pateica, ka šitā gājienu radņēma no ģimenes. Pagaidā jūs skatāties un tagad viss tas ir iekšu. Tagad nestāst, ir labāk, nevajag. Jā? Jo viņas pēc balsts atpazīt. Nu, viņas viss pa vienu. Jo viņas viss skatās, ne šo vēl. Varbūt mēs tagad valam izslēgt to tiešraidē. Jā, varam beigt, jā. Pēc tam pastāstīt. Jā. Tu vēl gribi valam tiešraidē esi? Nē, nu, tagad es gribu. Pietiks jau. Jā? Es domāju, tad mēs slēdzamies nost, un tad mēs kaut kad citreiz pastāstīsim, ko mēs tur vēl būsim izdomājuši, jā? Labi, nu, davai, tad paldies visiem.